Liekas, šobrīd pēc spēles nogurušas komandas. Kas notiek Vadim ar R2FC šobrīd? Nu, kā mums, labdien visiem, un tāpat kā Monarham, arī mums šī diena ir treniņa diena, jā, un varbūt tāpēc psiholoģiski katrs spēlētājs abās komandās mēs bijām gatavojušies vairāk tādai vieglākai, pakārtojuši nedēļas režīmā, ka tā ir trešdiena un tie treniņi. Un varbūt arī tu varēji just to tādu gan tādu disciplīnas trūkumu, pašaizliedzības trūkumu, tāds tā kā pusspēkā ne, bet там varētu spēlēt un... Скажите, все-таки было гораздо больше моментов у команды. В чем причина сегодняшней вот такой игры и нервной, и тяжелой? Ну, во-первых, голы последние нам игры даются намного тяжелее, чем даже в начале сезона. Вроде бы сзади немножко наладили, пропускаем довольно мало, но забиваем еще меньше, поэтому гол, наверное, получился неплохой, но самое главное, что он очко хотя бы принес первое в чемпионате, потому что, в принципе, до этого все игры проиграли, хоть в 1-2 мяча в основном, но все-таки удачи не была на нашей стороне. Сегодня хоть чуть-чуть залетела случайная такая история. Вот, так что важное очко набрали, надеемся, что оттолкнулись от дна немножечко, сейчас поплывем нормально уже вверх. То есть сегодня, в принципе, это ваше время тренировки здесь, и как бы тренировка, в принципе, можно сказать, где-то даже удачно сложилась. У нас обычно тренировки малорезультативные, так что все складывается как обычно. Ну, тяжело настроиться в рабочий день вечером, то есть выходной, когда тур, в принципе, спокойно там просыпаешься, готовишься, приезжаешь. Здесь все все-таки на работе, после приехали, там пробки, еще что-то. Ну, поэтому первый тайм такой вялый был, а второй немножко раскочегарились, что мы, что они. Ну, результат, я думаю, закономерный, в принципе, равная игра была. Хотелось бы, конечно, побольше голов. Может, даже лучше было пропустить 3, забить 3, ну, посмотрим, что будет дальше. Jasna, un RTU komanda šodien bija daudz momentu arī realizācijā, tāpat kā pretiniekam, nespējat realizēt viņus. Un, jāsaka, jāgrauž naugas par to, ka esat izlaiduši 3 punktus no savām rokām. Jā, tā varētu teikt, bet es domāju, ka tomēr pēc spēles varēja redzēt, ka ļoti liels brāķis bija sevišķi piespēlējis. Jā, gribētu uzslavēt Sergeju Zoltuhinu, kādreiz arī RTU studentu un spēlētāju, bet, padodās viņam, jāsāk labāk padoties. Bija speciāls uzdevums nevirzīt bumbas vārtos gaisa, bet vairāk grīdas. Tomēr viņa kā laukuma spēlētāja, bijušā laukuma spēlētāja refleks strādātu un viņš atvērīta kāju. Bet neizdevās. Un es domāju, ka komanda visumā kaut kādus pirmspēles uzstādījumus neizpildīja. Un vēl ņemot vērā to brāķi piespēlējis, tad es teikšu, ka spēle gandrīz bija drausmīga. Drausmīga man lika uztraukties gan mums, gan viņiem. Tāda, kā teikt, pēc lielā futbola mērauka teikt cīņa viduslaukumā. Un tomēr, rezumējot, var teikt, ka principā pelnīt abas komandas guva pa vienam punktam šajā situācijā pie šādas veida spēles un rezultatīvitātes. Jā, gribētu Monarhu komandu apsveikt ar pirmo punktu, un skatījos viņu iepriekšējās spēles. Viņi tiešām ir daudz plusiņus savilkuši savā spēlē, tā kā es domāju, ka ar viņiem būs jārēķinās vēl. Будем надеяться, что предсказания Вадима исполнятся, да. Будем стараться в будущем. Да.